Re, viss ēters ir te! Iepriekšējā sižetā rādītājs atspoguļojas arī šajos datos, kuri tiešām rāda, Rīgā samazinās ne tikai rinduskaits uz bērnu dārziem. Lai gan tās aizvien pastāv, mēs vienlaikus redzam, ka kopā Rīgas bērnu dārzos šogad mācās par gandrīz 1000 bērniem mazāk, nekā tas bija attiecīgi pirms gada vai diviem. Bērnu dzimstības rādītājs Latvijā bija zemākais 100 gadu laikā, tātad bērnu dzimsta mazāk un attiecīgi arī bērnu skaits, kuri ir pirmsskolas vecumā samazinās. Kādas ir prognozes un ko plānots darīt par to plašāk sižetā lūdzu video? Statistika rāda, galvaspilsētā, protams, piedzimsta vairāk zīdaiņu nekā pierīgā. Tomēr tendences pierīgai ir labvēlīgākas. Tur dzimstība ir stabila, bet Rīgā tā pēdējo 5 gadu laikā sarukusi par veselu ceturdaļu. Arī dzimumu vecumu struktūra pierīgā ir tāda, ka ir diezgan daudz bērnu. Ja skatāmies, cik ir pierīgā bērni līdz skolas vecumam, tad tie ir gandrīz 9%. Rīgā tie ir 7%. Rīgā kopumā iedzīvotāju skaits samazinās gan dabiskā pieauguma, tas ir dzimstībai esot mazākai par mirstību, gan migrācijas dēļ. Līdz ar to, diemžēl, droši vien tās rindas izzudīs dabiskā ceļā, kas nav jau, protams, labi. Tāpēc šonedēļ plašu neapmierinātību paudušas privātās pirmsskolas, asi kritizējot domes ieceri būvēt vēl vienu bērnu dārzu. Vai ir vajadzīga vēl kāda ēka, par to bažas pauž arī eksperti. Es teiksim nemaz neaizrautos ar būvēšanu, bet pielāgot telpas, kuras ir varbūt pēc mēneša, pēc diviem, mēs jau varam vērt simtiem bērnu tur ielaist. Tas būtu, man liekas, risinājums. Elastīga pieeja šai problēmai, ka šogad, nākošgad, tuvākos trijos gados šīs rindas vēl ir tik lielas. Lai rindās būtu nulle, teiksim, tas ideālais rādītājs, šodien vecāki piesakās uz pašvaldības bērndārzu, vēlākais mēneša laikā viņiem ir vieta. Pašlaik domēja esot viens aktuāls projekts bērnu dārza iespējamai būvniecībai Ziepniekkalnā. Tāpat laikā mērs atzīst nepieciešamību pašvaldības sadarbībai ar privātajiem bērnu dārziem. Uzbūvēt bērnu dārzu tas ir vairāku miljonu investīcija. Un ja mēs zinām, ka mums piemēram pēc, nezinu, 7 vai 10 gadiem šis bērndārzs turpat vairs nebūs vajadzīgs, tad kādai to darīt? Tad labāk izīrēt telpas kādiem privātajiem, pašiem to izdarīt, un mums tas būs lētāk. Konkrētu lēmumu gan vēl nesot, un pašvaldības prognozes ir tādas, ka rindu problēma galvaspilsētā izzudīs tuvāko 3 gadu laikā, bet 2030. Gadā pat varētu nākties kādas grupas Rīgā slēgt bērnu trūkuma dēļ. Staķis gan ir pārliecināts, ka nākotnē tāda pati aina būs arī citās pašvaldībās un arī pierīgā, liecinot Rīgas domas prognozes, balstoties uz domas pasūtīto datu analīzi. Jā, nu tādas lūk ir aktuālākās dzimstības un migrācijas tendences Latvijā, kas no vienas puses parāda, ka ielgušās problēmas pašas atrisinās, bet no otras puses, protams, ka mūs neiepriecē kolēģi.